Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstījis svētais Lūka 2. Nodaļā. Tajās dienās nāca Cēzara Augusta pavēle pierakstīt iedzīvotājus visā zemē. Šī pirmā pierakstīšana notika laikā, kad Sīrijā valdīja Kirēnijs, un visi devās ceļā, vai tiktu pierakstīti katrs uz savu pilsētu. Arī Jāzeps no Galilējas, no Nāceretes pilsētas, gāja uz Jūdeju, uz Dāvida pilsētu, ko sauc Betlēme, tādēļ, ka viņš bija no Dāvida nama un dzimtas, vai tiktu pierakstīts kopā ar Mariju savu sadarināto sievu, kas bija grūta. Viņiem tur esotē pienāca laiks dzemdēt, un viņa dzemdēja dēvu, savu pirmdzimto, ietina viņu autiņos un gūdīja silvē, jo tiem nebija vietas augšistabā. Tajā pašā apvidū gani nomodā zem klajas debes sargāja savus ganām pūkus, un kunga eņģēls tiem piestājās, kunga godība viņus apmirdzēja, un tie ļoti izbijās. Eņģēls tiem sacēja, nebīstieties, redziet, es jums pasludinu lielu prieku, kas būs visiem ļaudīm. Jo jums šodien Dāvida pilsētā ir dzimis pestītājs, kas ir Kristus kungs. Redzi jums šī zīme. Jūs atradīsit bērniņu, autos ietītu un silvē guvošu. Tā kunga vārds. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu, jo Tavs vārds bija ir un notiek kā mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Lūdzu, sēdieties. Viena no personām, kuru šajā laikā satiek daudzi, ir tīpaši bērni, ir nevis gani un nevis austrumu gudrie, un pat ne Marija un Jāzeps, bet gan Ziemassvētku vecītis. Mājās, lielveikalos, uz ielas, svētku pasākumos, skolās, bērndārzos, kultūras namos, darba kolektīvos un kur tik vēl nē, visur mums pretī šajā laikā nāk Ziemassvētku vecīši. Patiesībā šķiet pat nedaudz dīvaini, ka Kristus piedzimšanas stāstā šī persona neuzpeld. Tur ir, kā zinām, mājlopi, gani, gudrie, svētā ģimene, bet ne Ziemassvētku vecītis. Tā tur iztrūkst. Bet viens it kā īsts un ar Jēzus bērna dzimšanas stāstu tomēr saistīts tēls, kas tur ir, un to var redzēt kaut vai tepat pie Eglītes vai pie Egles, kur ir tā kompānija, kas tur Betlēmes kūtī ap viņu tur bija. Viens tāds tēls ir dzīvnieki, lopiņi. Kaut gan nevis skaidrs, vai tie lopiņi jau tur bērnam dzimstot bija, atnāca tikai vēlāk kopā ar ganiem, bet tā kā mēs dziedam, ka Jēzus bērns ir dzimis kūtī, tad droši vien arī mums uzreiz tā šķiet liekas, protams, ka lopiņiem tur ir jābūt. Un par kūti mēs dziedam droši vien tāpēc, ka Jēzu pēc piedzimšanas ielika silītē, lopu barojamā silītē un kur gan citur vai šādas silītes būtu kā tikai kūtī. Mūsu laikos jātaču toreiz un arī pavisam savīznoši nesen pie mums, atceramies, ka laukos cilvēki mājas savu māju dalīja kopā ar dzīvniekiem, kopā ar lopiņiem, tur gar pavārdu staigāja vistas, tur pat kaut kurais sienas guvējas sienā lopiņi, vai tāpēc visa māja bija kā kūts, to nevar droši sacīt. Un silītē lauku ļaudis lika katru jaundzimušo bērniņu, jo atsevišķi šūpuli vai pat gultiņu uztaisīt, jau varēja tikai turīgāk cilvēki. Tā gan kūts, gan lopiņi, gan silvīte. Jēzus dzimšanas stāstā ir kaut kas tāds, ko mēs zinām pat nakts vidū pamodināt. Bet lopiņu tēls ir svarīgs vēl vienu iemeslu dēļ. Un to mums atgādina viduslaiku mistiķis meistars Eckharts. Viņš raksta ļoti kritiskus un asus vārdus. Viņš raksta tā, daži cilvēki vēlas Dievu redzēt tāpat kā tie skatās uz lopiņiem,
un vēlas Dievu mīlēt tā, kā mīl savus lopiņus. Jo lopiņus tu mīli piena un siera dēļ, ko tie dod, un visa tā noderīguma dēļ, ko no lopiņiem var dabūt. Tā rīkojās visi tie ļaudis, kuri Dievu mīl savas ārējās bagātības vai iekšējā miera dēļ, taču viņi mīl nevis Dievu Dieva paša dēļ, bet tā noderīguma dēļ, ko no Dieva saņem. Jā, patiesi, Mērķis Ekarts saka, visus, ko tu tiecies, bet kas nav Dievs pats, šis viss nekad nebūs tik labs, vai nekļūt kādā brīdī tev par šķērsli ceļā uz augstāko patiesību. Tik precīzi un arī zobgalīgi jau pirms 700 gadiem šis viduslaiku mistiķis Mērķis Ekarts raksta par to, ka šodien ir sastopams gandrīz vai uz katru soļu. Mīlestība uz tādu noderīgu, liederīgu dievu, kas apmierina mūsu vajadzības un piepilda mūsu vēlmes. Un ja pat kādreiz netiek pat lietot šis vārds dievs, tomēr šo mūsu mīlestību pauž nemazāk iecienīt pasūtījumu visumam, kas garantē, ka mūsu vēlmes radīs savu piepildījumu. Un lielākoties šīs vēlmes ir materiāls dabas. Lūgt nozīmē lūgt, tā domā daudzi, un kā bērni vēlas no sava bērnišķīgā vēlmju dieva visu to, kas tajā brīdī trūkst vai labi noderētu. Un liekot godīgi roku uz sirds, vai tad te starp mums patiešām būtu kāds, kurš nekad nav lūdzis Dievu, vai dabūtu labu atzīmi, vai labāku diagnozi, vai mīlīgākus laika apstākļus dāras svētkos, vai kārtīgāku vīru, vai skaistāku sievu, nu vai nedaudz pazemīgāku, nu kaut vai brīvu stāvietu pirms Ziemassvētkiem Rīgas centrā. Tā tas ir. Mūsu vēlmju saraksti mazajam Jēzus bērnam, un tajos mēs jūtam to spriedzi starp mūsu bieži tik bērnišķīgo ticību un nobrieduša, pieauguša cilvēka apziņu. Taču šajā bērnišķīgajā ticībā mēs esam ļoti tuvu tam, kam tic arī mazais Jēzus bērns. Jo šis bērns nepavisam ne savādāk kā jebkurš cits bērns. Pasauli uztver, kad viņš tur silītē dus, pasauli uztver kā tādu, kura pastāv vienīgi viņu vajadzību un vēlmju dēļ. Viss kalpo viņam. Un visam jākalpo viņam, Jāzepam, Marijai, Ganiem, Gudrajiem, visi nāk un piepilda katru šī bērna vajadzību un vēlmi, un to mēs zinām ne tikai no Bībeles, bet arī no bērna vecuma posmu aprakstiem psiholoģijā. Jēzus patiešām piedzimst kā bērns, nevis jau kā nobriedis dzīves otrās puses cilvēks bērna izskatā. Un tas nozīmē, ka jebkāda ticības forma, jebkāds ticības veids un pakāpe ir laba, tikai attiecīgā vietā, attiecīgā laikā un dzīves ceļā. Arī ticība tādam vēlmju dievam. Tomēr mēs zinām, ka Jēzus nepalika bērns. Viņš raisījās no saviem autiņiem ārā. Viņš nestaigāja visu mūžu autiņos, vai ne? Un nekas nekavēja viņam tiekties pēc tā, kas ir augstāks par to, ko viņš pats kā bērns grib un ko viņam tajā brīdī vajag. Bet lūk šajā izaugsmē, šajā tīstīšanās procesā no autiņiem ārā, šajā tieksmē mēs Jēzumu sekojam samērā maz. Kā pirms 700 gadiem, tā tagad. Priekš bērna, tas ir absolūti pieņemami, ka viņam Dievs ir pat taisno saistīts ar kādām mantām, lietām, objektiem. Mēs zinām, ka bērni ir lielu meistaru mantu apgarošanā un dievišķošanā, un viņiem viss ir brīnumainā veidā dzīves, gan pavaks, gan jaka, gan grāmata, gan dīvāns, gan eglīte. Viņi Dievu neapzināti meklē un atrod visā tajā, un bieži vien tikai tajā, kas viņiem patīk un ko viņi vēlas. Taču ar pieaugušiem cilvēkiem varētu būt citādāk. Šis vēlmju dieva mūsdienu tēls arī ir Ziemassvētku vecītis, kurš ierodas ar savu mantām pilno maisu, lai devīgi piepildīt mūsu karstākās vēlmes un degošākās vajadzības. Diemžēl tas samērā ļoti neiet kopā ar to sākotnējo Ziemassvētku vēstu, jo redzēt ap Jēzu pulcējas nevis cilvēki, kas cer, ka viņš piepildīs to karstākās vēlmes un atsauksies uz
degošākajām vajadzībām, bet taisn otrādi. Viņi steidzās pie Jēzus, lai paši tam, ko dotu un sniegtu no sevis. Visās senajās Jēzus piedzimšanas gleznās mēs redzam šo atkal un atkal klātesošo motīvu, ka cilvēki steidzas pie Jēzus, lai apdāvinātu viņu, nevis iestātos rindā pēc kādas dāvaniņas sev. Sievietes un vīrieši, veci un jauni, gani un ķēniņi, visi steidzas, lai mazajam bērnam ko dotu. Jēzus bērns nav Ziemassvētku vecītis ar dāvanu maisu. Ziemassvētku vēsts centrā ir kāds, kurš nevis dāvanas dod, bet dāvanas saņem no mums. Ziemassvētku vēsts centrā ir kāds, kura priekšā un klātbūtnē mēs atraisāmies no tā, kas mums ir un pieder, un paši sevi sniedzam kā dāvanu silītē guļošajam, un tādā veidā pieredzam Dievu pavisam jaunā veidā, pavisam mūsdienīgā, es teiktu, modernā veidā. Daudz gadsimts pirms mūsu laikmeta mēsters Ekhārds nojauš šī gadsimta lielāko trūkumu. Un tāpēc viņš ir nepieklājīgi strikts pret visu, ar ko cilvēks cer iegūt sev kādu labumu. Izmanto Dievu sava labuma iegūšanai vai palielināšanai, viņam šķiet bezdievība. Ekhārds runā par dzīvi bez kāpēc. Par dzīvi, kas novēršās no visiem mērķiem un aprēķiniem, no visa kaut kā priekš kaut kā cita, no visām kundzībām un varām, kas mūsu dzīvi dara tām par kalpošanu. Un visur tur, kur mēs ievūstam un aizķeramies starp būt un darīt, mēs nedzīvojam bez kāpēc. Bet mēs dzīvojam rēķinot izdevumus un panākumus, kalkulējot iespējamības un liederības koeficientus vai vienkārši sekojam nenodefinējamām bailēm izkrist no aprits. Mēs pārsvarā visu daram tikai priekš kaut kā. Mēs maz lietas daram vienkārši tāpat. Mēs pat esot šeit ceram kaut ko dabūt. Un tas ir mums asinīs. Jo mums, kas ēdam noteikts lietas vai notievētu, vai dodamies uz kori, vai piedalītos dziesmu svētkos, vai uz deju nodarbībām, vai fitnesa klubu, vai uzturēt sevi fiziskā formā, arī tīri dabiski lasot kādu grāmatu vai apmeklējot kādu dievkalpojumu vai semināru, mēs ceram no tā kaut ko iegūt sev, paņemt līdz kādu pievienot vērtību. Un tāpēc mums par to jo īpaši ir vērts aizdomāties par to, ka roze, piemēram, zied bez kāda kāpēc. Roze zied nevis tāpēc, ka viņa vēlētos tikt nopirkta, nokļūt skaistākās mājās, ka viņa cenšas nokļūt kādos lielākos svētkos, viņa ir dziļi vienaldzīga. Kam jūs šo rozi pasniegsiet? Viņa zied pati sev. Viņa zied bez kāda lielāka kāpēc. Un šāds domas, ko mēs piepaši pamanam mazajā Kristus bērnā, šai mūsu tik ierastajai uz rezultātu, uz liederību, uz ieguvumu, uz noderīgumu orientētajai domāšanai, tas ir tāds zināms satricinājums. Jā, vēlme pēc kādas īpašas garīgas pieredzes vai kādas īpašas svētas vietas sasniegšanas vai kāda prominenta garīga skolotāja lekcijas noklausīšanās arī pieder pie šiem vēlmes piepildījuma iegūšanas veidiem. Šie mūsu iekšējie vienmēr jautājumi, nu kāds labums būs, ka es atnākšu? Kāds labums man ir no baznīcas vai ticības, vai meditējot es vēlos mazināt savu stresu, vai klausoties prediķes vēlos kļūt mierīgāks, sakārtotāks, gudrāks, progresīvāk par kristietību domājošāks, vai mana piedalīšanās labdarības akcijās nodrošinās man kādu komfortablāku vietu dzīvē vai varbūt kaut kur aiz dzīves. Un tad šie klasiskie jautājumi, tad, kad mūsu vēlmes paliek neapmierinātas, vajadzības nepiepildītas, kad dzīvē viss nenotiek tā kā citiem vai tā kā mēs gribējām, kad nāk kādas bēdas, sāpes, posts un nelaimes, kuras mēs neesam pelnījuši, tad tīri dabiski mēs jautājam, bet kur tad tas Dievs ir? Kur tad ir viņš?
kuram taču būtu jāpiepilda viss, lai mums būtu kārtībā. Kāpēc viņš neko nedara, lai tas viss ietu mums secen? Un mēs jau nomanam, ja Dievu, ticību vai baznīcu mēs redzam kā vienu lopiņu, vienu guvavi, kas mums uzticam un nenogurstoši dod šajā brīdī tik nepieciešamo pienu, sieru un sviestu, tad ātri vien piedzīvojam, ka šis Dieva tēls vai pat drīzāk tāds zelta versītes stāv uz vārgām kājām un beigu beigās apkalpo neko citu kā mūsu katra ego. Un vienlaikus tas ir ļoti grūti panesams Dievs, jo viņš ir tieši tāds, kādu mēs viņu vēlamies, taču katrā mūsos, dziļākajos slāņos, mājo lielākas ilgas nekā šāds Dievs. Ir kāds tukšums, kuru šāds Dieviņš nekad nespēj aizpildīt. Jo Dievs, kuru mēs reducējam līdz sev pašiem, nevar mūs pašus piepildīt. Un ja mūsu virspusējā dzīve sāk plaisāt, ja mums vairs neatrodās stāviet jau smalā Ziemassvētku dienā, ja mēs nedabonam to, ko mēs gribam, tad mums ir jādodas ceļā. Tajā ceļā, kurā devās Abrahāms un Jēkabs, Mozus un Elija, gudrie vīri no austrumu zemes, tajā ceļā, kurā dodās tik daudzi, kas iztīstās no saviem autiņiem, jo sāk just, ka šie autiņi nevis viņu sargā, nevis dod viņiem siltumu, bet sāk viņu žņaukt un dzīvi padara neizturam. Taču šis ceļš reti, kad ir geogrāfisks. Vispirms tas ir ceļš pie sevis. Sevis izzināšanas, sevis vērošanas, arī paškritikas ceļš. Un kā reiz ticīgiem un reliģiskiem cilvēkiem ir nepieciešama liela drosme patiesīgi paskatīties uz sevi caur pavilināmo stiklu. Un mums vienmēr ir sevi jāpārbauda, un arī baznīcai un teoloģijai vienmēr ir jāpārbauda un jāpārliecinās, vai kādā brīdī Dievs nav mums kļuvis par kaut kādu rezultatīvo rādītāju un pārvērties par kaut ko, kas apkalpo tikai noteikts intereses, partijas vai uzskatus. Un mums vienmēr jāatcerās, ka mēs dzīvojam vienā domāšanā un vienā dzīvē, tādā, kur balvas saņem veiksmīgākie un godināt tiek labākie. Un mēs pat nemanam to brīdi, kad arī tas zelta versītes, tas dieviņš ir uzbūvējies. Jo vairāk tāpēc, ka mūsu protestantiskā baznīca taču arī ir veidojusies tādā protestā pret Dievu, kurš mīl tāpēc ka, un kura priekšā nekad nav skaidrs, vai mūsu tam sniegtie labumi un nožēlas un pakalpojumi būs pietiekami. Tas bija tas dvēseles izmisuma kliedziens pirms 500 gadiem, kur ir tāds Dievs, kurš mīl tāpat vien, kur ir tāds Dievs, kurš vienkārši mīl bez kādiem nosacījumiem, bez kādiem kāpēc. Un ja toreiz izdevās šādu Dievu noskaidrot un atrast, tad šodien jau runa vairs nav par Dievu kaut kur, ārpus mums, bet par Dievu cilvēkos. Šodienas jautājums ir par cilvēkiem, par viņu attieksmēm, par attiecībām, par pieredzēm. Šodienas jautājums ir, kur ir tādi cilvēki, kuri mani mīl tāpat vien? Cik tādu cilvēku ir mums katram dzīvē, kuri mūs mīl tāpat vien? Un ne tikai cilvēki. Kuras ir tās institūcijas, kuras mani mīl un pieņem tāpat vien? Kur ir tādi ierēģi, pie kuriem aizejoties piedzīvoju izpratni, mīlestību, atvērtību, labvēlību? Kur ir tādas sistēmas, no kurām plūst pāri beznosacījuma mīlestība? Ir tādas ministrijas vai departamenti vai kā dienesti vai saimi? Kur ir tādas draudzes un baznīcas, kurās mani pieņem un mīl tāpat vien? Nevis tāpēc, ka šādi jautājumi varbūt pat šķiet dīvaini. Bet mīlestība nav produkts, kuru mēs saņemam tad, kad esam ieskaitījuši kontā noteikti naudas summu vai pazemības un pievāgošanās un atteikšanās no saviem uzskatiem un vērtībām vai savu izdevīgumu pierādījumus. Labvēlība un cilvēcība nav kāds produkts, kuru mēs esam pelnīti saņemt tikai jāizpildam viss pareizi papīrs un neesam nokavējuši par minūti pēdējo termiņu.
kur ir šādi cilvēki, kur ir šādas institūcijas, kur ir šādas sistēmas. Jautājums nav par Dievu, jautājums ir par Dievu cilvēkos. Kāda teoloģija raksta, ka ja Luters būtu rūpīgāk iepazinies ar meistara Eharda darbiem, viņš varbūt sevi būtu pasargājis no daudzām mokām un krīzēm. Viņš būtu atradis šajā mistiķī lielu skolotāju savai dzīvei. Jo Eharts rakstīja par Dievu, kas nav instruments, kas nav palīga līdzeklis, kāds mūsu vēlmi objekts, bet kas ir vienkārši Dievs. Viens kailais, bezdibenīgais, pašas dzīves, pamats un avots, ko nevar vadīt, stūrēt, manipulēt, kā tikai atvaist šos vadības grožus, atvaist šo Dievu, kas nav Dievs, un uzcēties Dievam, ļaut tap piepildītam un pārpludinātam ar to, ko Dievs dara, nevis darīt pašam kaut ko vai no viņa dabūtu. Un man šķiet, tā tikai aug Kristus mūsos. Un katrs vismazākais solīts šajā virzienā reducē kaut ko arī no mūsu ego. Tā aug šis mazais bērniņš, šis Dievs, no tā, ka visi kalpo viņam, topot par kaut ko, kas grib pats visiem kalpot. Tā top arī cilvēks. No viena maza bērna, kurš gaida, ka visi nāks pie viņa un dos viņam un atsauksies uz visu, kas viņam būs vajadzīgs, par vienu pieaugušu cilvēku, kurš pats grib visiem kalpot. Vispirms savējiem, savai ģimenei, savai tautai, savai reliģijai, bet vēlāk arī svešiniekiem un citautiešiem un samariešiem un pagāniem, bet vēl vēlāk visai cilvēcei, pasaulei un planētai. Un ir svarīgi, ka mēs augam. Ir svarīgi, ka mēs skatāmies, kas kavē mūsu augšanu un attīstību. Jo mūsu uzdevums nav atrast vietu, kā maziem bērniem, kur tie jūtas viskomfortablāk. Mūsu uzdevums ir atrast vietu, kas mūs izaicina. Mūsu uzdevums nav palikt Betlēmes kūtiņā, jo paliekot tur, mēs drīz vien konstatēsim, ka esam palikuši vieni, jo visi būs aizgājuši tālāk. Betlēmes kūtiņā ap Jēzu pulcējās viņa ebreju vecāki, gudrie vīri afrikāņi, kādi varbūt arābu gani, pati svētā ģimene drīz vien kļuva par bēgļiem, un tāpēc Kristus klātbūtne pieprasa mīlestību. Pieprasa dvēselē nevis satīties vēl ciešāk savos autiņos, savos uzskatos, savos aizspriedumos, savās bailēs, bet attīties vaļā, attīstīties mīlestībā, kura top Kristum līdzīga, visus aptveroša un ietveroša, bez kādiem tāpēc ka un kas man par to būs. Un ziniet, šis visus cilvēkus ietverošais mīlestības stāvoklis, kuru varbūt kādu no jums pazīst, un varbūt ir uz kādu mirkli sajutuši savā dzīvē. Tādu brīdi, tādu mirkli, kur tu piepeši piedzīvo, ka tu mīli, ka tu vari mīlēt jebkuru cilvēku. Tie ir tikai brīži, bet tā ir tāda iekšēja Dieva valstības atnākšana. Un tad, kad tu kaut reizi mūžā esi to piedzīvojis, tu zini, kad ir šāds stāvoklis, ka tāds ir iespējams, tad neviens tev nevar pārveicināt par pretējo. Tu vienmēr zini, kāda varētu būt dzīve, ja šāds mīlestības stāvoklis pret katru kļūtu dominējošs, kļūtu valdošs, kļūtu noteicošs šajā pasaulē. Un tu nojaut, kāda tad varētu izskatīties pasaule ar tās sistēmām, institūcijām, varām un spēkiem. 1903. Gadā kāds mākslinieks Hugo Zimbergs Tamperes doma baznīcai radīja gleznu, ar nosaukumu Ievainotais eņģelis. Šodien šī glezna ir viens no Somijas nacionālajiem dārgumiem. Pats mākslinieks nekad nav izskaidrojis, ko viņš ar šo gleznu ir domājis. Bet, kad mēs uz šo gleznu raugamies, mēs redzam, ka tajā divi visnotaļ sagumuši un apmulsuši zēni, no kuriem viens ar pārmetumu lūkojās uz mums, uz skatītājiem, nestuvēs nes eņģeli. Viņi nestuvēs nes eņģeli, kuram ir aizsietas acis, nolaistas pārne,
un eņģelis knapi turas ar abām rokām pie nestuves malām, tik ievainots, tik saguris viņš ir. Eņģeļi ir vēstneši, tiem ir uzdevums. Tomēr viņi arī ir ievainojami, tie var kļūdīties un krist, tos var dziedināt un atbrīvot. Kādreiz tie nes un sargā mūs, kādreiz viņiem ir nepieciešams mūsu atbalsts un rūpes. Kad mēs skatāmies uz šo gveznu, ievainotais eņģēls, kur tas eņģēls nestuvēs, knapi turas, un tie apmūsušie zēni viņu nes, mēs nezinām, kā sauc šo eņģēlu. Bet man ienāk prātā, ka tas varētu būt eņģēls Gabriels. Kāpēc gan ne? Vai tad Gabriels būtu neievainojams? Viņš taču Marijai pasludināja, ka pasaulē dzims bērns, kurš sevī nesīs ievainojamās mīlestības varu. Un Jēzus dzīves galvenais motīvs bija atraidīta un ievainota mīlestība. Jēzus, nec kā bērns, nec kā pieaugušais, nevienu brīdi nebija neievainojams un neatraidāms. Ja nav, kas viņu nes un aizstāv un pārstāv, Jēzus var ļoti maz. Taču mēs labi zinām, tikai ievainot mīlestību, pazīst mīlestību, tikai atraidīt labvēlību, pazīst labvēlību. Un tad es domāju, varbūt šie sagurušie un jau cerību zaudējušie zēni Soma mākslinieka gveznā nes eņģeli pie Marijas. Varbūt viņi ir pat pēdējā sarakstā, un ievainotais un atraidītais eņģelis mēģinās pie viņas. Kādreiz kristīgās ticības eņģelis nes mūs uz saviem spārniem augstu mūs celdams. Bet kādreiz šis eņģelis ir jānes mums? Kādreiz Kristus stiprina mūs? Bet kādreiz mums, tāpat kā toreiz Betlēmē, visiem ir jātiecas pie viņa ar visu, ko varam tam dot, lai stiprinātu, lai iedrošinātu, lai dziedinātu, lai aizstāvētu. Jo šajā tik bēdu pilnajā un saplosītajā pasaulē ir ļoti, ļoti daudz vietas, kur Jēzus vēl autiņos dus, kur vēl viņš tik maz ko var, kur mums ir jāiestājas, lai viņu aizstāvētu, lai viņu stiprinātu, lai iedrošinātu. To Jēzu, kurš nevis silītē, bet tik bieži manā sirdī dus, lai viņu tur modinātu un lai viņš palīdzētu augt man un modināt arī mani. Jā, visu šo pasauli pretī kādai daudz skaistākai un vēl mums tik ļoti nepazīstamai nākotnei. Pretī nākotnei, kas vēl autiņos dus, ievainotas mīlestības varai. Amen.